Ja esat kādreiz redzējuši ziņojumus par tiesā izskatāmajām lietām, jums varbūt ir nācies dzirdēt par secinājumiem, ko sniedzis kāds, kuru dēvē par ģenerālu advokātu. Kas tad ir ģenerāla advokāts un kāpēc viņš sniedz secinājumus? Tāpat kā tiesnešus, arī ģenerāla advokātus izraugās no juristiem, kuru kvalifikācija atbilst tai, kas viņu valstīs tiek prasīta iecelšanai augstākajos tiesu varas amatos. Tiesā pavisam ir 11 ģenerāla advokāti. Atšķirībā no tiesnešiem, viņi neizspriež lietu. Viņu uzdevums ir sniegt tiesai neatkarīgu viedokli par to, kā būtu izlemjami lietā izvirzītie jautājumi. Ģenerāla advokāti nepiedalās visās lietās. Tikai tad, ja lietā ir izvirzīti jauna tiesība jautājumi un ģenerāla advokāta viedoklis var būt noderīgs, tiek izmantots šis vērtīgais resurss. Dažreiz tiesa nonāk pie tāda paša secinājuma kā ģenerāla advokāts. Dažreiz tā izvēlas citu risinājumu. Jebkurā gadījumā ģenerāla advokāta secinājumi ir palīdzējuši tiesai lēmuma pieņemšanā, sniedzot tai citu neatkarīgu viedokli. Tiesas vēsturē ģenerāla advokātu ieguldījums ir bijis nenovērtējams, sniedzot tai atbalstu un ieteikumus lēmumu pieņemšanā.